Re! Viss ēters ir te! Vēl vairāk nekā nedēļu turpināsies periods, kad Latvijā arī no Eiropas Savienības un citām valstīm drīkstēs ieceļot tikai neatliekamu un būtisku iemeslu dēļ. Tas noteikts, lai mazinātu iespēju izplatīties jaunajiem koronavīrusa paveidiem. Kā notiek valsts robežas kontrola pandēmijas laikā? Cik bieži ir novērot centieni nelegāli šķērsot robežu? Par šiem jautājumiem intervija ar valsts robežsardzes priekšnieku Guntu Pujātu. Labrīt! Labrīt. Labrīt. Sāksim vispirms gan ar jūsu pašu vadīto dienestu par situāciju robežsardzē runājot. Kā jūs teiktu, kāda ir darba noslodze robežsargiem šajā periodā? Mēs stāstījām, ka pavasarī zemesargiem bija jādodas palīgi arī robežu apsardzībā, tātad bruņoties spēki iesaistījās, policijas savukārt mājasēdes laiks bijis visai blīvs un saspringts. Kā pašlaik ir ar jūsu darba resursu un tā izlietojumu? Nu, ja runājam tieši par šobrīd, tad situācija ir kļuvusi nedaudz labāka, ja salīdzinām ar janvāru vidu. Janvāru vidu saskārāmies ar to, ka vienlaicīgi prombūtnē tieši dēļ Covid bija 160 personas robežsargi. No tiem 78 saslimuši, 73 kontaktpersonas, 10 izolācijā pēc atgriešanās no komandējumiem. Patreiz situācija ir labāka, ir virkana. Personāli ir atveseļojušies, ir beidzies kontaktpersonas status, patreiz prombūtnē ir 80 personas, 39 saslimuši, 40 kā kontaktpersonas. Kopumā, protams, ka periods ir visnotaļ sarežģīts, jo ne tikai Covid ierobežojumi, bet arī nepieciešami pastiprināt, uzraudzīt arī robežu. Pavasarī to darījām vasarā kopā ar bruņotajiem spēkiem, rudenī ar robežsardzes resursiem, No 7. Decembra veicam pastiprināt imigrācijas kontroli, kontrolēt šos epidemioloģiskos ierobežojumus. Šeit mums atbalsts sniedz gan zemesar, gan policisti. No šīs nedēļas faktiski arī ir piesaistīta valstīņiem dienas nodokļu muitas policija. Līdz ar to šo ieceļošanas atlīdzinājumu kontroli ir kļuvusi daudz intensīvāk, tai skaitā arī pārbaude, vai ir šie būtiskie iemesli ceļošanai un Covid testa esamības rokas. Jā, nu par to arī vēlējamies jautāt, kā īsti pārbaudu šo īpašo būtisko neatliekamo iemeslu patiesumu un esamību cilvēkam ieceļojot? Ir noteikts, kad ir jābūt uz rokas šiem pierādījumiem. Ir Covid pass ir jānorāda šis būtiskais iemesls, attiecīgi uz rokas ir jābūt apliecinājumam, lai to pierādītu. Vai no robežsargu izmantot datubāzes, ja iet runa par Latvijas iedzīvotājiem, kur atgriežas savā pastāvīgajā dzīves vietā, vai ārzemniekiem ir jāpiespēj pierādīt šī būtiskā ceļojuma iemesls slimība, bērs, kaut kas tam līdzīgs. Jā. Attiecīgi jautājums, ja šī apliecinājuma uz rokas nav, vai tad tas ir uzreiz sots plus atļauja iebraukt, vai sots plus atgriešana kaut kur atpakaļ? Kāds ir rīcības algoritms, ko tad dara ar šiem noteikumus neievērojušiem cilvēkiem? Uz iekšējām robežām mums nav tiesības atteikt ieceļot, tas ir administratīvās lietvedības uzsākšana, jā, un administratīvs sots, bet atļauja ieceļot. Ar aicinājumu tomēr novērst šos trūkumus. Un, protams, izskaidrojot situāciju, kad ir iespējama administratīva atbildība, virkne atsakās no ieceļošanas Latvijā. Jā, šobrīd jaunums ir arī, ka, ja cilvēks norāda, ka tranzītā šķērsos Latviju, tad viņam tas ir jāizdara 12 stundu laikā arī, lai novērst šos pārkāpumus, kas iepriekš tika konstatēti. Sakiet lūdzu, vai un kādā veidā robežsardze pārbauda, ka tiešām 12 stundu laikā tad cilvēks kopš iebraukšanas arī ir prom no Latvijas? Šo 12 stundu kontroli jau ir policijas uzdevums, un tāpēc arī bija ieviests, lai policija varētu efektīvāk kontrolēt šīs personas, jo bija konstatēt, zinām, krāpšanās, izmantojot šo aplikāciju, kā norādot, ka došanās tranzītā un neizbraukšana. Tāpēc arī ir ierobežojums 12 stundas robežsargi. Var konstatēt, ieceļojot, šis ir šī perioda sākums stundu. Attiecīgi mēs pārliecināmies, ka Covid pass apliecinājums ir pierādījumi būtiskai ceļošanai vai tranzītam. Tālāk šī izceļošanas kontrola ir policijas kompetences jautājums. Savukārt, ja runājam par robežsardzes kompetenci un par tām administratīvajām lietvedībām, kuras vēlāk iespējams uzsākt vai ko jūs uz robežas konstatējat, cik daudz pārkāpumu jūsu uzskaitē ir pēdējā laikā bijis, cik bieži sastopaties ar pārkāpumiem? Katru dienu tiek uzsākts desmitiem administratīvo procesu. Kopumā
sākot no 7. decembra, esam uzsākuši 1483 administrīvos procesus. Vairāk kā 60 tūkstoši eiro naudas sodi uzlikti. Tas no decembra tikai, ja? No 7. Tas ir no decembra, jā. Jā, nu vēl runājot arī par dažādiem drošības pasākumiem, satiksmes ministrs Tālis Linkāts iepriekš izteicās, ka iespējams varētu veidot tādus kā satiksmes koridorus, slēgt vairākus robežu šķērsošanas punktus, atstāt dažus un nu, tad tos viņi ieskatā varētu arī efektīvāk kontrolēt. Sakiet lūdzu, kāda jūsu nostāja vai šāds risinājums atvieglotu robežsardzes darbu? Ja mēs runājam pārējās robežas kontroli, tad šeit noteikti ir nevietā runāt, kad tā tiek veikta neefektīvi. Faktiski šo ārējo robežu šķērsošo plūsmas ir ļoti būtiski samazināts. Decembrī, janvārī vieglās automašīnas ir šķērsojušas tikai 3% apmērā, ja mēs salīdzinām ar tādu pašu periodu pirms gadu. Pamatā ārējo robežu šķērso kravu pārvadātāji un atsevišķi personas, kam ir izņēmumi. No visiem robežu šķērsojošiem 99,5% arī robežu šķērso tie, kas iekļaujās izņēmumu kategorijās. 0,5% ir robežu sardzes priekšnieki, individuāli atļauju proti došanās uz bērēm, humāna apstākļi, slimu radinieku kopšana, uzturēšanās jautājumu kārtošanu, mantojumu jautājumu kārtošanu. Tātad ārējā robeža mums pēdējo 2 mēnešu laikā nav konstatēts neviens incidents, kad būtu nelikumīgi zaļās robežas šķērsošana. Robežu šķērsošanas vietas slēgšana ar notu tad ir jāinformē kaimiņu valsts, ka mēs slēdzam kādu konkrētu robežu šķērsošanas vietu, bet tad ir jāsaprot arī, ka krava automašīna plūsmā nu, tiks būtiski ietekmēt. Tad jūs skatījumā tas nebūtu efektīvs risinājums vai liederīgs šobrīd? Ārējā robeža patreiz tiek apsargāta ļoti augstā kvalitātē un šeit nekādi juridiski papildus nav nepieciešams uz iekšējās robežas, tad ir jārunā par robežu kontrolas atjaunošanu, ja mēs gribam bloķēt kādus ceļus uz iekšējās robežas. Runājot par ārējo robežu, gadu gadiem arī vienmēr esam interesējušies, kāda ir situācija ar nelegālajiem robežu pārkāpējiem. Daudz nelegālo imigrantu ir iepriekš arī aizturēts. Kāda šobrīd ir situācija? Vai pandēmija to ir mainījusi kādā veidā? Pandēmija to ir mainījusi un arī statistika apliecina robežsardzes darba efektivitāte. Aizvadītā gadā ir konstatēta tikai 23 pārkāpēji trešo valstu uz ārējās robežas. Pirms gada tie bija 53, no jāceramies 14. 15. Gads tie bija 500 pārkāpēji. Līdz ar to veiktie kompleksie pasākumi, kas saistīti gan ar infrastruktūras pilnveidi, gan efektīvu resursu izmantošanu, ir būtiski mazinājis. Protams, arī pandēmija ietekmē atcelti avio savienojumi uz kaimiņu valstī, kontrolu valsts iekšēnē, uz iekšējām robežām, ko gan Latvijas robežsardze veids, gan Lietuvas robežsardze, Polijas robežsardze, tas viss ir arī ietekmējis šo nelegālo rūpalu. Kā ir ar kravām, ar nelegālajām kravām, kur jūs ar muitas dienestu arī cieši sadarbojaties, cigaretes, kā mēs ik pa laikam ziņojam no Baltkrievijas, šatad diezgan apjomīgos fezumos ienāk, cik labi ir šie rīki pilnveidoti, lai varētu šī nu, kontrabandas kravu uzraudzība uz robežas notikt efektīvi? Pagājušajā gadā valsts ieņēmuma dienests arī prezentēja, ka Latvija ir sasniegusi savus labākos rādītājus nelegālā cigarešu tirgus mazināšanā. Tas ir noteikti tāds arī objektīvs rādītājs par šī cigarešu iepasaru, bet robežsardzes aizvadītais gads sadarbībā ar valsts ieņēmuma dienests dažādām struktūrām tiešām ir bijis ļoti produktīvs. Robežsargi ir līdzdarbojušies vairāk kā 59 miljonu cigarešu izņemšanā. Tas ir par 4,5 reizēm vairāk nekā pirms gada, un šeit ir, protams, sadarbība ar muitu, gan ar nodokļu muitas policiju. Mēs esam realizējuši virkni ļoti labas sadarbības operācijas arī par iekšējām robežām, kad tabaks izstrādājumi nelikumīgi tika ievesta. Gan arī robežsardzes krimināla izmeklēšana ir ļoti efektīvi strādājusi. Ir atklāta arī organizēta grupa, kas nodarbojās ar kontrabandas ieviešanu, slēpjot cigaretes saules baterijās. Aizvadītais gads ir bijis ļoti efektīvs nelegālu cigarešu tirgus apkarošanā. Un vēl par vienu citu tematu. Šī mēneša sākumā iekšējās drošības birojas pabeidz pirmstiesas izmeklēšanu vēl vienā krimināla procesā, kas ir saistīts ar robežsardzes darbībām valsts austrumu robežas uzraudzības tehniskajā aprīkošanā un rosināja sākt kriminālu vajāšanu pret trim robežsardzes amatpersonām un pret četrām personām no vairākiem
komerca uzņēmumiem. Sakiet, kas vispār šobrīd ar austrumu robežu notiek, kur tā virzās? Tie, kas saliktas kopā, virkne nesaistītas lietas, tiek vienā katlā salikts gan tehnisko līdzekļu, gan izbūves jautājumi. Ja mēs jūs jautājat, uz kuriem patreiz virzās, tad robežas izbūvē notiek koordinēti saskaņā ar robežas izbūves komitejas sēdē nolēmto, ko vada iekšlietu ministrija. Un patreiz tiek veikti pasākumi par izbūvētā darbu un nodošanu eksploatācijā, novērtēšanu. Runājot par robežsardzes amatpersonām, nav man ziņu, par ko iet runa, bet amatpersona ir robežsardzes speciālo dienestu pakāpi. Domāju, ka ir sniegt nepatiesa informācija. Jūs sakat, ka iekšējās drošības birojas ir sniedzis neprecīzu vai nepatiesu informāciju? Es domāju, ka ir sniegt neprecīza informācija, runa par bijušajiem, iet runa par tehnisko līdzekļu iegādēm, laikam 15. 16. Gads, un tās amatpersonas sen vairs nav amatpersonas, vai viņas uz to brīdi, pat bija amatpersonas, arī ir jautājums. Domāju, ka nebija tie bija civilie darbinieki, kas strādāja bijušās amatpersonas. Jā, varētu runāt korekti, ka bijušie robežsargi, bet neesošie. Paldies par interviju, paldies par jūsu komentāru. Noteikti novēlam veiksmi un panākumus un, pareizāk sakot, izturību šajā ļoti, ļoti būtiskajā periodā, kad ir robežsargiem arī jāsaskaras ar pastiprinātu darbu, uzraugot robežu šķērsošanu un ieceļotājus. Un tiksimies noteikti kādā citā intervijā, kad būs arī citas aktualitātes. Paldies par sarunu šodien. Paldies liels.